Re, viss ēters ir te! Beigušās diskusijas par administratīvi teritoriālās reformas izmaiņām novadu kartē pirms otrā lasījuma, un pagaidām novados vienīgi vilšanās. Deputātus nav izdevies pārliecināt ne par Sēlijas novadu, ne par to, ka Varakļāniem būtu jābūt Latgalē. Jaunajā novadu kartē parlamentārieši izīmējuši tikai vienu atkāpi no ministrijas rosinātā – Saulkrastu novadu. Turpina Madara Līcīte. Pēdējā nopietnā pašvaldība cerība pamainīt novadu karti šodien šķiet izplēnēja. Vienošanās par jaunu Sēlijas novada veidošana netika panākta par spīti iepriekšdotajai cerībai un konceptuālajiem atbildīgās komisijas atbalstam. Komisija gan iepriekš tika lūgus izvēlēties attīstības centru starp Aizkrauku vai Jēkabpili, bet pašvaldības kā attīstības centru kāroja viesīti. Deputāts nepārliecināja pat tas, ka Latvijas armijas karakuģis nes viesītes vārdu. Tas viedoklis, kas visu laiku ir cauri šai sēdei, ka būtībā cilvēki šeit vai kaut kur citur zina labāk, kā dzīvot vietējiem. Līdz ar lēmumu neveidot Sēlijas novadu, daļa līdzšinējo pašvaldību tiks iekļautas Aizkraukles novadā. Savu vārdu zaudēs arī Ilūkstas novads, kurš tagad tiks iekļautas Daugavpils novadā. Man liktenis bija lēmis piedalīties valsts neatkarības atjaunošanā un skatoties uz šo reformu, man diezgan grūti kaut ko komentēt, jo tas tā barbariski notiek. Vidzemē arī turpmāk paliks Varakļāni, kuri kopā ar novadu tiks iekļauti Madonas novadā. Vairāk deputāti bija aicinājuši Varakļānus pārlikt Latgalē un Rēzeknes novadā, tādējādi atjaunojot vēsturisko iedalījumu, kāds tas bija līdz 1964. Gadam. Latgali taču nevar tā pārdalīt, nošķelt kā Berlīni, iekaroja viss. Mēs tie aiz borta visu dzīvi, kā ap paradīzes vārstiem grābstamies un netiekam iekšā. Mēs esam latgaliskas novads. Cilvēki runā latgaliski, bet viņi runā latviski latgaliski. Skaisti, tīri un tādi latviski latgaliski. Mēs vēlamies arī palikt. Bet jaunais Valkas novads kopā ar Strenčiem, Ēvielu un Trikātu paliks jau iepriekš lēmtajās robežās un varētu kļūt par mazāko novadu Latvijā. Īpašu finansiālu atbalstu pierobežu esošajam novadam, par ko tika runāts iepriekš, gan neviens nesola. Valkā viss ir kārtībā. Iet runa par to, vai ilgākā laika periodā Valkas novads varēs uz līdzīgiem noteikumiem savā ziņā konkurēt ar apkārt esošajiem novadiem. Komisija arī šogar atbalstīja jaunu Saulkrastu novada veidošanu kopā ar Sēju un Skuldi. Un šis ir pagaidām vienīgais gadījums, kad tika atbalstīta atkāpi no ministrijas virzītās novadu kartes. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.